Aizvadītajā nedēļā Valsts policijas Latgales reģionālās pārvaldes darbinieki saņēmuši vairākus izsaukumus saistībā ar zādzībām un ceļu satiksmes negadījumiem. Pagājušajā nedēļā mēs saņēmām informāciju par to, ka 8. un 11. datumā Daugavpilī bija reģistrētas divas zādzības no lombardiem. Pirmajā gadījumā vīrietis bija atnācis uz lombardu, palūdzis tā darbiniekiem, lai viņam parādītu dārgu zelta izstrādājumus un nolaupījis tās brīdī, kad pārdevējs bija nolicis tās uz letes. Savukārt otrajā gadījumā vīrietis arī bija palūdzis paskatīties zelta izstrādājumus un bija izrādījis pārdevēja no rokām zelta ķēdīti un aizskrējas no notikuma vietas. Saistībā ar abiem gadījumiem policija uzsākusi kriminālu procesu. Veicot izmeklēšanu un izskatot video novērošanas ierakstus, tika konstatēts, ka abos gadījumos iespējamais vainīgais ir viens vīrietis, kurš jau ir aizturēts. Pagājušajā nedēļā Lūdzes iecirkņa krimināla policisti bija saņēmuši informāciju par iespējamām darbībām nelikumīgo narkotisko vielu apretes jomā. Saņemot šo informāciju, tika sākts krimināla process, veikt arī apjomīgi operatīvie un izmeklēšanas pasākumi, kuru rezultātā aizdomās par narkotisko vielu nelikumīgo realizāciju. Lūdzā bija aizturētas divas personas, kāds 62. Gadā dzimis vīrietis un gada 98. Gadā dzimusi sieviete. Pašlaik abām personām par saistību ar nelikumīgo narkotisko vielu apriti draud krimināla atbildība. Savukārt krimināla procesuālo darbību rezultātā tika konfiscēts aptuveni 260 ml šķidrumu, kas visdrīzāk satur metadonu. Lai noskaidrotu precīzu konfiscēto vielu sastāvu, tiek veiktas nepieciešamās ekspertīzes. Savukārt ceļu satiksmes jomā reģistrēti vairāki negadījumi, kuros cietuši cilvēki. Jāpiebilst, ka vairākos gadījumos par iemeslu ceļu satiksmes negadījumam kļuva banāla ceļa zīmes dodiet ceļu prasību neievērošana. Līdz ar to vairākus krustojumos Daugavpilī bija notikuši ceļa satiksmes negadījumi, kuros tostarp arī cietuši cilvēki. Vēl viens negadījums, tāds varbūt skaļāks, bija noticis Kalkūnu pagastā, kur kāds vīrietis bija neievērojis ceļu satiksmes noteikumu prasības, braucis pie sarkanā luksafora signāla un nebija devis ceļu vilcienam. Kā rezultātā notikusi sadursme par laimi, šajā ceļu satiksmes negadījumā fiziski nebija cietusi neviena persona, taču vilciens tika aizkavēts pa pusstundu un, protams, cietuši arī transportlīdzekļi. Valsts policijas darbinieki satiksmes dalībniekus aicina būt atbildīgiem un ievērot ceļu satiksmes noteikumu prasības, lai pasargātu sevi un neapdraudētu citus satiksmes dalībniekus. Gunta Ločmele, Aleksandrs Hļestovs, Daudzkom televīzija.